Re, viss ēters ir te! Rūpnīcā Škoda Čehijā uzbūvēts pirmais Latvijai paredzētais pasažieru vilciens. Uz Latviju pirmie vilcieni tiks atvesti maijā, kad sāksies vairākus mēnešus ilgs testēšanas process. Čehijas pilsētā Ostravā svinīgajā vilciena atklāšanas pasākumā satiksmes ministrs Tāls Linkaits pauda gandarījumu, ka beidzot pēc neatkarības atgūšanas Latvijā tiks nomainīti vecie padomu laika vilcieni. Paredzēts, ka pasažierus jaunie vilcieni sāks vadāt septembrī vai oktobrī. Ministrs uzsvēra, ka vilcieni kļūs daudz ērtāk visām iedzīvotāju grupām. Tas ir mūsdienīgs vilciena eksemplārs, kurā ir ņemtas vērā gan pasažieru vilciena vajadzības, gan arī prasības, kuras ir katram vilcienam mūsdienās. Tas ir, lai to varētu izmantot cilvēki ar kustību traucējumiem, seniori, māmiņas ar bērniem. Būs paredzētas arī vietas velosipēdiem. Ir paredzētas vietas, kur uzlādēt telefonu, kur uzlādēt datoru, visas informācijas sistēmas, kondicionieris ziemā, vasarā, lai uzturētu attiecīgu klimatu, viss, kā mūsdienās tas ir vilcienos ierasts. Kopumā Latvija pasūtījusi 32 vilcienus, kuri pakāpeniski tiks piegādāti līdz nākamā gada beigām. Kopējā iepirkuma summa, ieskaitot rezerves daļas, bija 241 miljonus eiro.